Cīnīties. Aiziet, aiziet vidū, augšā nebūs cīņa. Vidū, vidū, vidū jācīnās. Vidū. Ok. Gatavi, jā. Bet zinām, atkal no otras puses vēl neglītāk. Nepasāk, nemaz gatav. Nu. Neglītēs, bet neglītēs, kurš uzvarēs? Tu vajadzēja vēl emoti izpildīt, zin kā. Jūs vēl... Jūs neuzlaišījāt bovu, kā mēs ar dodži, jūs vienkārši necienis, berserkeris, vērts. O, tu var apsīties, kāds jums gieres ir. Jā, jā. Jā, bija divi, kad es teju līdzīgi. Piezūmā uz sejām, pasties uz to. Kam sēlu viņam nenāk kā penos? Reāli, hīlojas slēg. What the fuck is this? Tādu arī arī ir. Healing session. Bet kas sejas viņus atkīloši. Like, look at that. They're just bashing and they are not dying, like. What the fuck? Tas ir vēl trakā nekā elementālis, bet elementālis. Tur esmu kaut kas noteikti. They're like, you don't see anything. Bāk, buf. Labi, tādi super izturīgie. Nevar nevienu nosis. Pa milimetriņiem tā. Chip away, chip away. O, tu kāds apiesēji savu burstu. Tad mobilizā noķēju. Kuram ir maitis, kuram vairāk maitis. Zinam vairāk maitis, viens varētu izdarīt kaut ko. Oh no, interruptojas, shit. Vāt, tu saņemies. Thanks a lot, jo. Saņemies, soviet, izmērē par tā betonu. Parādi te, kuram vairāk achievement point. What? Viņam droši. Kas par skillu? Tas ir... Tas ir Blainstorms, vai kas tas ir, ko viņš izmanto? Tipa, ka viņš riņķo apkārt. Kas? Tas ir rākas piektais. Ah! Ja nevēršat uzmanību. Lodi autori. O, kāds jau izmanto heals, shit. A, nē, nē, tas nebija heals? Nā, tas nebija heals. O, klūtis nokrit zemē pirmoreiz, man liekas. Ui, bet Vātu ir labi sastakojis maits, jau. Yes, it's like epic stack might stacking. O, shit, 70 might. 20, o, man. Can I move? Bet klūts ir vēgais blīts. Viņš ir labs blīts, jā. Tas stuns būs liktenīgs, varbūt. Nedrīkst ļaut otram sahīlēs pagāt. Viņa abiem hīlī, jā! Abiem jau low, abiem low. Kļūtsim vēl zamāk. Un nu, nē, tomēr izdažo. Atkīlosies to lietu. Viņa jau pasīvais signeti heals ir. Jā, viņi visu laiku nelieto healu un healovies. Man liekas, viņi dead damage tik pat daudz ir heals, un basically viņi visu laiku atheelovies. Kāpēc viņi nelieto healu? Kļūtsi, tev jau riktīgi low. Saroj, nemirsti, nemirsti vēl. Tipi, izdēj to signetu. Nē, snap! Tas dodge. Un tomēr... Getting really close here. Refreshing. This is such intense battle. Oh, heals. Elite signals. Kāpēc viņi nelieto heal? Tomēr. Tas knedrīgs lietot. Fakts, signets vispār nav lietoši, ne? Nezinu, man piemēram, es saviem izlietoju, man izlietoju. Vēš likās, ka tu āmur lietoši. Vengeance? Oh no. A, kāpēc tas Vengeance dažreiz nestrādā? Tipa, jūs nogalināt pretinieku vienalga no... Ir tāds... Tāpēc, ka ir procenti iespēja, tu var ietreitot, ka ir 100% iespēja. Omega, mums spēles skatās. GG. Fuck. GG.